Diemžēl sporta ziņas jāsāk ar pavisam tādu svaigu un, diemžēl, arī traģisku ziņu. Atgriezies nu pat no Ziemeļamerikas, bija viens no mūsu izcilākajiem jaunajiem hokejistiem, Kristians Pelšs. Pagaidām gan vēl nenoskaidrotos apstākļos ir informācija, ka viņš ir noslīcis. Un informācija, diemžēl, arī apstiprinājās. Viņš bija tiešām viens no mūsu jaunajiem talentīgiem hokejistiem. Bija, varētu teikt, pat sezonu aizvadīja Amerikas hokeja līgā un bija salīdzinoši to jau arī Nacionālajai hokeja līgai. Nu, diemžēl, kārtējs zaudējums mūsu hokejam un kā zināms, ne pirmais aiz Sergija Žaltakājas, Kārļas Krastiņa. Nu, cerams, ka šī melnā josla tomēr hokejā tur nu, beigsies. Par pārējām sporta aktualitātēm, protams, mēs arī vēl joprojām dzīvojam ar tādām mielēm par vairākiem sporta spēļu komandu zaudējumiem, par futbolistu, nu, pavisam tādu sāpīgo sagrāvi pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīra spēlē pret Bosniju 0-5. Un pēc šīs spēles daudzi gaidīja, ko tad darīs izlases galvenais treneris Aleksandrs Starkovs. Vakar bija Latvijas futbola federācijas valdes sēde, un tajā tika nolemts, ka Starkovs turpinās darbu šajā amatā līdz šī cikla beigām, tātad līdz rudenim. Par tālāko, protams, federācija lems, nu, acīm redzot, Starkovam darbs ar to arī beigsies, bet kandidātu pulks jau arī it kā tiek aprunāts, un tie visi vairāk un mazāk ir ar, it kā ārzemnieki, bet ar Latvijas futbolu saistīti cilvēki, tas ir Tamas Spertī, kas tagad strādās konto, Romans Grigarčuks, kas ir trenējis FK Ventspils, šobrīd strādā Odesā, un Pols Ešvarts, kas arī strādājis vairākas Latvijas klubos, šobrīd strādā Nigērijā. Nu, es teiktu tā, ka vistuvākais varbūt ir Tamas Spertī, bet nu, pagaidīsim līdz turpmākiem notikumiem. Nu, pat priekšpēdējo Eiropas čempionāta kvalifikācijas spēli aizvadījuši mūsu handbolisti un bija ļoti, ļoti tuvu, lai uzvarētu vienu no pasaules vadošajām komandām Ungāriju. Beigās, 3 sekundes pirms spēles beigām Ungāri panāca neizšķirtu, taču arī tas mūsu izlase ir panākums. Nu, izskatās, ka viņi šo ciklu pabeigs trešajā vietā. Noteikti jāsaku līdz Ernestam Gulbim, kuram šovakar ir ļoti svarīga spēle Halles turnīrā ar vienu no šī turnīra pamarītiem Tomasu Hāsu. Viņš ir šajā sezonā vairāk kārt arī tikušies. Gulbis gan ir uzvarējis, gan ir zaudējis. Nu, šoreiz varbūt Hāsam nāk gan tas, ka viņš pagājušo gadu šo turnīru uzvarējis, gan arī ir tā kā spēļu saimnieks. Tāpat jau šovakar ceturtdien Dimanta līgas kārtējais posms Bišlet Games Oslo, un tur arī startēs divi mūsu vieglatlēti tālece Lauma Grīva, kas jau šogad lekusi pāri pa 6.70, un cerams, ka viņa arī tāds leciens varētu vismaz tikpat tāls padoties arī šoreiz. Un otrs būs Zigismunds Sirmais, kurš varēs atkal samērot spēkus ar pasaules šobrīd titulētāko sportistu Andreju Storkilcenu, kas savās mājās met, un arī Zigismunds šogad jau vairāk kārt ir aidrišķi jau pār 80 metriem. Tā kā ir cerības, ka nu, abi divi cienīgi nostartēja šajā pasākumā, un vispār šobrīd vieglatlētika, kā jau sporta karaliene, jāgaida rezultāts gandrīz no visām pasaules malām un arī no visām Latvijas malām, un ik pa brīdim arī Latvijai tiek sasniegti cienīgi rezultāti. Un visbeidzot, šīs nedēļas nogale sāksies, nu, notikums, kuru gaida daudz sporta draugi, tas ir Eiropas čempionāts vieglatlētika un kārtējo reizi fināla turnīrā starta arī Latvijas dāmu izlase, gan tādā ļoti atjauninātā sastāvā, bez daudzām agrāko gadu līderēm, bez tādiem komandas balstiem, Aneta Jākapsona, Ieva Kubliņa un tā tālāk. Komandā ir 6 debitantes, pārbaudes spēles izlase aizvedīja ļoti labi, nu, tagad ir galvenais eksāmens, jau sestdien spēlē ar turnīru saimniecību Franciju. Nākamā varētu būt pat izšķirošā spēle par iekļūšanu starp trijām labākajām grupas komandām ar Lielbritāniju un pirmdien ar Serbiju. Kalendārs varbūt mūsiem nav pārāk pateicīgs, jo spēlēm ar Franciju 22. Vakarā un spēle ar Lielbritāniju jau nākamajā dienā 16. Taču, nu, jauna komanda, un es domāju, ka te par nogurumu nav
pat pamata runāt, drīzāk jārunā par emocijām, un ja pirmā spēlē tās būs labas, tad es ceru, ka komanda turpinās arī uz tādas labas nots. Daudz ko varēs skatīties arī televīzijā, varbūt ne tas labākais variants, ka basketbols ir TV6, toties Ernests Gulbis, piemēram, visdrīzāk varēs redzēt šovakar Eurosportā, tā kā sekojam līdzi, baudām sportu, baudām paralēli ar vasaru. Kaut arī, nu, kā saka, sporta ziņas sākās ar tādu uz sliktas nots, es ceru, ka turpināsies ar pozitīvām emocijām.